Ir palikuši mazāk kā divi mēneši līdz Saeimas vēlēšanām, kurā ik katram no mums būs iespēja izvēlēties tos cilvēkus, kuri darbosies tautas interesēs nākamos četrus gadus. Mēs redzam, ka tiek izmantotas dažādas metodes, lai panāktu to, kā arī turpmākos gadus nekas nemainītos. Tiek darīts viss, lai jūs zaudētu ticību labākai Latvijai, lai parādītu, ka visi ir vienādi, ka nevienam nevar ticēt un labāk, lai viss paliek, kā ir. Administratīvo resursu nekaunoties izmanto vecās koalīcijas partijas. Tāpat ir radīti dažādi oligarhu naudas uzpumpēti projekti, kuri cīnās savā starpā viens otru pārkliedzot un novēršot jūsu uzmanību, lai paši varētu netraucēti turpināt zakt. Diemžēl viss liecina par to, ka noziedzīgajā schēmā ir iesaistīti ne tikai augstākā līmeņa politiķi, bet arī tiesību sargājošo iestāžu vadība un ģenerālprokurors. Manā rīcībā ir ziņas, kas norāda uz noziegumu, ko ar knapu vadītāju Jēkabas traumas palīdzību pastrādājis ministru prezidents Māris Kučinskis, brīdinot savu partijas biedru Askoldu Kļaviņu par krimināllietas uzsākšanu plānotām procesālajām darbībām, tādējādi brīdinot aizdomās turamo un ļaujot viņam iznīcināt pierādījumus un kaitējot izmeklēšanai. Tā ir izmeklēšanas noslēpuma izpaušana, kā arī dienesta stāvokļa ļaunprātīga izmantošana, par ko krimināla likums paredz brīvības atņemšanu. Tā vietā, lai nekavējoties ierosinātu kriminālu procesu, kuri ietvaros vērtētu knapu vadītājas traumas un ministru prezidenta Kučinska darbības, un sauktu pie atbildības vainīgos, iesniegums par kriminālu procesu sākšanu nobāst ģenerāla prokurora Ērika Kalmēra un virsprokurora Modra Adlera atvilknēs. Es aicinu ģenerālu prokuroru nekavējoties sākt kriminālu procesu, savukārt Māri Kučinski un Jēkabu Straumi uz izmeklēšanas laiku atstāt ieņemamos amatus.